visas ir savu darbu sadarījuši, mēs salikuši, laukus apkaštojuši, mājā arī galvenokārt, viss ir savu darbu. Mājās neatrastēt, lai apkārtīti, ilvārtīti, kāpēc ilvārtīti? Pienā dalīt, lai aizsardzību būtu, un lai redzētas nāk no mējās, un lai gadīt, nāk no mējās. Es to lasītāju ticēju, ka vajagos par pājām atgādus, ka izvilgtu faktu. Tas arī pavisam vienkārši gāja pa lauku kādu kultūru redzēju, ko uzreiz apdēdāju, un tā virsku Jāņa zāles, un tad arī Jāņa zāles, protams, ir naudītāji un neizsardzītāji. Kāda ir nezālē, vai ne? Kāda ir tāda nezālē? Pārcīmēsim. Nu, tad lai dāns vēl izbrāna, vēja maza rakstīta smugurā, tā ir smugurāšu parādā. Tā ir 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 tā